Lai bremzētu Krievijas iespējas attīstīt tehnoloģijas un militārās spējas, Eiropas Savienība aizliedz uz to eksportēt virkni produktu, tajā skaitā čipus jeb elektroniskās integrālās schēmas. Tās Krievijā nonāca arī caur Latviju. 2021. Gadā uz Krieviju šīs grupas preces eksportētas vairāk nekā 6,5 miljonu eiro vērtībā. Pēc sankciju ieviešanas apjoms nokrities līdz nullai, taču vienlaikus schēmas Latvija sāk eksportēt uz Kazahstānu, kur ar Krieviju ir kopīgā muitas savienībā. Salīdzinot ar pirmskara gadu, schēma eksports uz Kazahstānu kāps no 100 tūkstošiem eiro līdz 3,6 miljoniem. Jebkuri pīķi datos ir tādi, kuriem ir jāpievieš uzmanība. Ir daļa eksportētāji, kas joprojām eksportē leģitīmi ar gala patēriņu, gala lietotājiem šajās valstīs, bet nu, protams, ka ja pēkšņi uzņēmums ir eksportējis uz Krieviju un Krievijai sankcionētu preci sāk eksportēt uz kādu no Vidusāzijas valstīm, ir jautājumi. Vēl viens piemērs – transporta līdzekļi un to detaļas. Arī šajā grupā daļa preču uz Krieviju eksportēt ir aizliegts. No 30 miljoniem eiro 2021. Gadā transporta līdzekļi un detaļu eksports uz Krieviju pērn samazinājās uz pusi un turpina samazināties šogad. Savukārt 6 reizes eksports pieaudzis uz Kazahstānu, 23 reizes uz Armēniju un 133 reizes uz Kirgistānu, ar kuru līdz šim Latvijas tirdzniecības bilance bijusi niecīga. 9 reizes šajā kategorijā eksports kāpis arī uz Turciju. Līdzīga aina pavērs gandrīz katrā eksporta kategorijā, kur kaut daļa preču ir sankcionētas. Pretī eksporta samazinājumam uz Krieviju ir īpaši strauši eksporta lēciens uz kādu no Eirāzijas ekonomiskās sadarbības valstīm, ar ko Krievijai ir atvieglotas muitas procedūras – Kazahstānu, Kirgistānu un Armēniju. Īpaši tas redzams mehānisko un elektrisko iekārtu kategorijā, kur eksports uz Krieviju pērn krities par ceturdaļu, savukārt pieaugums 3 minētajās valstīs bijis robežās no 5 līdz pat 12 reizēm. Šogad tirdzniecība turpina augt. Iepriekš Centrālā statistikas pārvalde publicēja uz Krieviju eksportējošo uzņēmumu sarakstu, kas ļāva redzēt, kuras kompānijas turpina pelnīt Krievijas tirgu. Šāds pašs sarakstus lūdzām pārvaldē publicēt arī par valstīm, kuras potenciāli tiek izmantotas sankciju apiešanā, taču saņēmām atteikumu. Par sankciju apiešanu tajā skaitā aizliegto preču eksportu uz Krieviju caur trešajām valstīm draud kriminālu atbildību. Vidmuitas pārvaldes direktora vietniece Sandra Kārkliņa Ādmina stāsta, ka iestāde aktīvi sadarbojas ar muitas iestādēm Centrālāzijas valstīs, lai saprastu, kas ar kravām notiek tālāk. Tomēr, ja eksportētājiem visi dokumenti ir kārtībā, muitai nav pamata kravu aizturēt. Mēs šādos gadījumos, varbūt pirmajos sūtījumos mēs šīs preces palaižam, jo mums nav vienkārši juridiska pamata, bet tāpat laikā mēs pajautājam mūsu kolēģiem attiecīgajās valstīs, un nereti mēs saņemam atbildes, ka tādas kravas nav saņemtas. Un tas nozīmē, ka mēs uzreiz jau šādu pārvadājumu faktiski tiek pārtraukti, ja tie turpmāk pie mums nu, tā kā uzsākās. Vidkopš Krievijas iebrukuma Ukrainā sācis vairāk nekā 200 kriminālu procesus par sankciju pārkāpšanu. Progresu lietu izmeklēšanā Latvijas televīzija lūdzu komentēt prokuratūrai, kurā gan intervijai kameras priekšā neviens nepiekrita, taču rakstiski uz jautājumiem atbildēja Dienvidlatgales apgabala prokuratūras pārstāve Aija Zaltāne. Šajā apgabalā sākta puse krimināla procesa par sankciju apiešanu. Līdz notiesājošam spriedumam, līdz šim tikts vienā lietā, vēl divās ir vienošanās ar prokuroru par sodu. Visas bijušas par preču importu, nevis eksportu. Saistībā ar aizliegto preču ievešanu Krievijā prokurore raksta, ka izmeklēšana apgrūtina tas, ka pierādījumi jāiegūst no trešajām valstīm. Ņemot vērā apstākli, ka preču nosūtītāji un saņēmēji pārsvarā gadījumi ir ārvalstu uzņēmumi, vairums pierādījumu kriminālu procesos jāiegūst krimināla tiesiskās sadarbības rezultātā. Tiesiskās palīdzības lūguma izpilde nereti ir laikietilpīga un ir galvenais apstāklis, kādēļ izmeklēšana krimināla procesos nenorit ātri. Kopš jūnija daudzām preču grupām ir arī noteikts aizliegums tās vest tranzītā caur Krieviju, kas ierobežo iespējas precēm pa ceļam pazust. Vidu pārstāve Kārkliņa Ādmina vienlaikus norāda, ka sankcionētu preču nonākšanu Krievijā pēc tam, ka tās legāli aizvestas uz Centrālā Āziju, jārisina Eiropas komisijas vai diplomātiskā līmenī, jo pati muita to novērst nevar. Ko mēs vienīgais varam, ka mēs noskaidrojam,
šos patiesos tā kā saņēmējus. Un, ja mums ir, protams, pieejama informācija, mēs varam arī aplūkot, kas ir šie uzņēmumi, bet ir jāsaprot, ka jebkura preču, teiksim, procedūras liekšana, tas ir tāds administratīvs akts, un mums tam ir jābūt tiesiskam pamatam, lai mēs liektu kaut kādu preču izvešanu. Jurists Edgars Pastars norāda, lai sankcijas netiktu pārkāptas, atbildība ir arī pašam eksportētājam. Krimināla procesa gadījumā uzņēmumam jāspēj parādīt, ka tas vismaz centies noskaidrot, kas preci galā saņems. Viņš uzsver, ka arī Eiropas komisija šobrīd sankciju apiešanai ir pievērsus uzmanību pēdējo sankciju grozījumos, taču izmaiņas notiek lēni. Eiropas Savienība varēs noteikt valstis un preces kombinācijā, kuru vešana, piemēram, uz Kazahstānu ir aizliegta, jo visticamāk reeksporta risks ir ļoti augsts. Šobrīd šādas sankcijas vēl precīzi noteiktas šajā speciālajā pielikumā nav, tad komisija to vērtēs visticamāk pavēlu. Tāpēc šobrīd es teiktu tikai skrupulozu sankciju risku vērtēšana. Un jāteic, ka es pieņemu, ka no manas pieredzes arī daļa uzņēmuma nemaz nezin, ka viņi patiesībā kaut ko pārkāpj.